Labrīt raidījumā Laimīgs un vesels! Personalizētā medicīna ir nozīmīga katram Latvijas iedzīvotājam ilgu gadu garumā, lai kopīgi ar ārstu, balstoties uz ģimenes anamnēzi, būtu iespējams plānot ne tikai tālāko profilaktisko diagnostiku, bet arī saņemt rekomendācijas, kā dzīvot šodien, lai vecumdienās savā kaišu klāstā nebūtu jāsauc virkne hronisku slimību. Un viens no personalizētās medicīnas flagmaņiem ir ģenētika, kas arī Latvijā nav tikai zinātne, bet reāls pakalpojums. Jā, ģenētika ir viens no galvenajiem flagmaniem, jo ģenētika arī ir dažādas mazas apakšnozāres, pieņemsim farmakoģenētika. Tā ir nozare, kas pasaka, kā tad ģenētiskas izmaiņas iespaido ārstēšanu. Pieņemsim, onkoloģija arī diezgan personalizēta tagad norīt, tāpēc, ka katra specifiskai mutācijai, katram audzēju veidam ir savas zāles noteiktas. Bet tas arī nav tā, ka pieņemsim, vienreiz cilvēks uztaisa to testu, viņam nozīmē terapiju, ka ir tagad jāapstādina testēšana. Nē, audzējs arī ir diezgan vēlas izdzīvot. Tas ir šūnas anarhistas, kas nevēlas kopā organismā strādāt, lai visu nodrošinātu normālu organismā dzīvesveidu. Bet tas vēlas būt autonomas. Un tam galvenā īpašība ir izdzīvot ar jebkuru cenu. Līdz ar to tas mutē. Un tam var veidoties citas jaunas mutācijas. Līdz ar to pie audzēju terapijas personalizētas mūsdienas diezgan personalizētai pieeja jābūt. Tā ka ģenētika ir viens no galvenajiem flagmaniem, kas to arī nodrošinā. Latvijā jau gandrīz katrs no mums zina, ka veicot ģenētiskos testus ir iespējams preventīvi atklāt risku saslimt ar kādu nopietnu saslimšanu. Tomēr ģenētikas nozares speciālisti uzsver, ka šādai analīzei ir nozīmīgi būt mērķtiecīgai un balstītai uz ģimenes anamnēzi. Pirms noteikt riskus jābūt skaidrība, kas tad ģimenē ir. Tā kā ģimenes anamnēze jāskatās un šeit jābūt lielai kolaborācijai starp ārstu ģenētiķi, starp ārstējošo ārstu, kā arī laboratoriju. Un tad, kad ir zināma ģimenes anamnēze, var tad nozīmēt specifisku analīzi. Jo daudzas lietas, tāds kā Žilbera sindroms, it kā nav tik trāka slimība, tā kā dzelte vienkārši cilvēkam izveidojas, jo aknas nedaudz citādāk funkcionē. Diezgan bieži izplatīts sindroms, un tā ir diezgan tāda rutīna. Viņu var vienkārši noteikt. Var arī, protams, ka labāk būtu, ja cilvēkam tā simptomātika parādās, tad nozīmē to šo analīzi. Tad nedrīkst tā vienkārši. Man liekas, ka man kaut kas būs, vajadzētu kaut ko izpētīt. Tā darīt nevajadzētu. Šobrīd Egila Gulba laboratorijā ir iespējams veikt vairākus ģenētisko testu paneļus. Ir, protams, tādi gēni, kā BRCA1 un 2, kas, jā, mutācijas kuros, izraisa vai no krūts, vai no olnīcu audzējus, ar diezgan lielu varbūtību. Tādu analīzi, ja cilvēka ģimenes anamnēze ir audzēja šāda tipa, vajadzētu veikt, tas ir rekomendēts. Tad arī celiākie slimība, tad iedzimta hemohromatoze, tas ir, kad cilvēkam uzkrājas dzels, tas ir, ja ģimenē ir jau precedenti, tad labāk vīriešiem to veikt, jo vīriešiem ir lielākā varbūtība, kā simptomātika izpaužās. Protams, ka vienam no svarīgākajām arī analīzēm ir venožu trombožu risks, jo tur gan ir dažas būtiskas ģenētiskas izmaiņas. Ja tas atrodas genoma, tad tas visa gēnu kopuma ir tas mutācijas cilvēkam dažus gēnus, tad ar lielu varbūtību venožu trombozes diemžēl izveidosies. Egila Gulba laboratorija ir vienīgā laboratorija valstī, kurā tiek veikta arī audzēju ģenētiskā analīze. Tā saucamās mērķterapijas efektīvai nozīmēšanai onkoloģisko pacientu veiksmīgākai ārstēšanai. Mēs arī sekvenējam visu gēnu, nosakam mutācijas, izmaiņas, visa gēna BRCA1 un BRCA2, tāda analizīte mums ir, un arī nosakam tas somatiskas mutācijas, kas ir paša audzēja, arī BRCA1 un 2. Tā kā tas arī ir ļoti būtiski pie terapijas. Tad mēs nosakam specifiski audzējus tieši kolorektālajā audzēja. Mēs nosākam RAS mutācijas, K-RAS un N-RAS mutācijas, kas arī rezultāts iespaido cilvēkam izvēlēt to terapiju, ka arī plaušu audzējam nosakam NGFR mutācijas paša audzēja un arī melanomai nosakam BRAF mutācijas, jo ja pareizi nosaka tas mutācijas, tad pareizi pielāgoja terapiju, tad cilvēku
var diezgan efektīvi ārstēt. Bet te ir ļoti, ļoti būtiski uzsvērt uz to, ka ja nu gadījuma terapijā sāk pārstāt darboties, tad ir jāveic vēlreiz tas tests.